Priekšlikumu Saeimā iesniedz apvienotais saraksts, kas uzskata, ekonomiskās saites ar Krieviju būtu jāsarauj pilnībā un maksimāli ātri. Pret to tikmēr debatēja Latvija pirmajā vietā deputāts Ainārs Šlesers, kurš nenoliedz, ka viņa ģimenei ir daļas ostu tranzīta biznesā. Es apzinos, ka Latvijā ir 3 ostas – Rīgā, Ventspilī un Liepājā, un šīs ostas būs arī pēc 100 gadiem. Tas, ko piedāvā apvienotais saraksts, ir iznīcināt ostas, iznīcināt Latvijas dzelzceļu. Karš agri vai vēlu beigsies, tāpat kā beidzās 1. un 2. pasaules kars, un mums būs jādomā, kā izmantot šīs ostas. Šlesers kungs nodarbojas ar pilnīgi absolūtu demagoģiju. Mēs šādas narratīvas dzirdam regulāri. Tikpat labi būtu, kas, ja mēs Latvijā ražotu šobrīd ieročus un patronus un šaujam pulveri un eksportētu viņu uz Krieviju. Mēs teiktu, nē, mēs to vairs nedrīkstam darīt, jo tādējādi rekuru vienam komersantam vai 2 darba devējiem darbs aptrūksies. Par ko mēs vispār runājam? Bijušais satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs norāda, viņam vadot ministriju, šāda pilnīga saišu saraušana satiksmes jomā, īpaši dzelzceļā, kā scenārijas jaureiz esot izskatīta. Tās diskusijas ar finanšu ministru viņas iesprūda, ja, un, jo tur ir jārunā pretī par stabilu finansējumu modeli, par minimumu, ja, lai Latvijas dzelzceļš spētu turpināt savu darbību. Ja, un es teiktu, ka tas bija tas klupšanas akmens, kādēļ tajā brīdī šīs sarunas tālāk nevirzījās. Saeima nobalsojas priekšlikumu nodot aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas pārziņā, jo pat laban nav zināms tas, cik lielu ietekmu uz Latvijas ekonomiku šāds priekšlikums varētu atstāt. Protams, ka tā nav tāda, kā bija 5 gadus atpakaļ vai 10 gadus atpakaļ, kad šīs saites bija ļoti aktīvas, bet tomēr aktīvas. Bet ietekmi būs, bet to noskaidros tieši diskusiju laikā. Reira ieskatā, tik liels jautājums būtu jāpārrunā arī ar Latvijas partneriem, gan reģionāli, gan visā Eiropas Savienībā. Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.